Valkas notpētniecības muzeja atrašanās vēsturiskajā ēkā bijušajā draudzes skolas skolotāja seminārā ir noteikusi arī tā misiju – popularizēt latviešu pedagoga un koru kultūras pamatlicēja Jāņa Cimzes un viņa audzēkņu atstāto kultūras mantojumu. Muzejs ir veicis daudz šajā jautājumā popularizēšanā. Mums ir pamatekspozīcija, ir veidotas vairākas izstādes, ir izdotas brošūras, esam nofilmējuši dokumentālu videofilmu. Un tulkojuši to arī igauniski un angliski par Jāni Cimzi un viņa audzēkņiem. Runājot par cilvēkiem, varbūt šobrīd konkrēti par skolotāju, katram mums ir savas atmiņas par skolotāju. Gadu gaitā tās vai nu izplēna vai apauga ar leģendām. Un tāpat ir arī ar Jāni Cimzi, par viņu audzēkņi rakstījuši atmiņas. Tās, protams, ir dažādas. Un šodien mēs gūstam priekšstatu par viņu personību, lasot šīs audzēkņu atmiņas. Un tad ir svarīgi, ko mēs izlasam, cik daudz mēs izlasam par viņu un kādu priekšstatu no tā gūstam. Varbūt mēs izlasam tikai vienu no divu Kalniņu grāmatām. Tā varbūt ir Jura Kalniņa 1914. Gadā. Viņa Cimzes audzēkņa 1914. Gadā izdotā grāmata par Jāni Cimzi, un mums ir viens priekšstats. Vai mēs izlasam Jāņa Kalniņa 1981. Gadā izdoto bibliogrāfisko romānu par dzēnieku Austekli, kur atspoguļots arī semināra periods, un mums ir cits priekšstats par Cimzi un semināru. Un arī es, protams, esmu izlasījis krietni daudz par Cimzi, par audzēkņiem, un šodien būs mans priekšstats par viņu. Un es sākšu ar Cimzes portretisko raksturojumu Cimzes audzēkņu un laika biedru atmiņās. Un tās veido priekšstatu par ārēji vienkāršu, neuzbāzīgu, taču dziļas inteliģences apgarotu un mērtiecīgi darbojošos pedagoga paraugu. Tātad mācītājam Jānim Neilantam, kurš 13 gadu vecumā, 1853. Gadā ieradās Valkā, lai stātos seminārā, bet savu jauno gadu dēļ netika uzņemts, Jānis Cimzi atmiņā palicis šāds. Pats Cimze bija jauna vīra spēka gados, slaiks, vidēju augumu, smalku garenisku seju, platu pieri, gudrām acīm, zīmīgu muti, kā sevišķi prātīgam runātājam, kam būs vietīgi vārdi. Viss iespaids uz ikatru bija tāds, kas saprot, māk runāt un prasīt un valdīt. Tas ir dzimis skolotāju skolotājs. Brēža, Nēkens, tie arī bija teicami skolotāji, bet kad Cimzi uzskatīja, tad samanīja, ka Brēža bija par ātru un strupu savos vārdos, Nēkens par mīkstu, pie Cimzes bija abas īpašības mēreni savienotas. Esmu jau vairāki dažus labus skolotājus piedzīvojis, bet man liekas, ka šai ziņā man Cimzem jādod visā pirmā vieta. Man ir bijuši laba tiesa teicamu un ievērojumu skolotāju, bet no tādas svara neviens no viņa priekš manis nav bijuši un nav tādu iespaidu atstājuši bērna dvēselē kā Cimze. Vairāk kārt ticies ar Jāni Cimzi ir arī latviešu teātra tēvs Ādolfs Alunāns. Un arī viņš raksturo Cimzi, un pēc pirmās tikšanās 1866. Gadā Alunāns raksta. Jānis Cimzi darīja īstenas aristokrātiskas personas iespaidu. Tā bija figūra, kas neviens ar visu savu apdomīgu izturēšanos spēja imponēt, bet kas arī tuvākā sarunāšanā iemantoja visu sirdis caur savu laipnību valodās. Reti gan uzies otru cilvēku, kas bija tik daudzpusīgs savā zināšanās, kā Cimze. Pēc otras tikšanās ar Cimze 1874. Gadā Ādolfs Alunāns raksta. Cimze bija latviešu tautas vispopulārākā persona. Ar savu dziesmu rotu, kurā tas četbalsīgi harmonizējas pa daļai piemīlīgās, pa daļai melanholiskās latviešu tautas dziesmas, viņš iekarojas savu tautiešu sirdis un ar augšminēto darbu, nopelnu bagātais vīrs ieguva ievērojumu popularitāti. Pie tam šis vīrs bija pievilcīgs it sevišķi savas simpātiskās pazemības dēļ, kura dīvaini kontrastēja ar aristokrātisko izskatu. Savukārt Kaudzītis Matīs raksturo Cimzi pirmo dziesmu svētku laikā, tas ir 1873. Gads. Ieraugot šo pilna auguma un cienīga izskata vīru un dzirdot viņa skaidro valodu, labi sakārtotā runā, varēja viņu uzskatīt par tādu kā tautas lepnumu. Tātad viņa laika biedru portretējums. Personības veidošanos ietekmē iedzimtība, vide, audzināšana, situācijas pieredze,
arī individuālās īpatnības, unikālās individualitātes pazīmes, iezīmes, attīstībā, darbībā, dzīves organizācijā, saskarsmē. Un, protams, sako loģisks jautājums, kas no tā visa padarīja Jāni Cimzi par personību, kas sevi iemieso veselu laikmetu un kuras izprašanai ir bijis vajadzīgs ne tikai laika atstatums, bet arī mūsu tautas vēlākā vēsturiskā pieredze. Un nenoliedzami Cimzes liktenis veidojās atbilstoši laikmeta fonam. Sāksim ar bērnību. Liela loma bija ģimenei, vecāku audzināšanai. Jānis Cimze tomēr nenāca no tradicionālas latviešu zemnieku ģimenes. Viņa tēvs bija vagars un vecāki bija brāļu draudzes locekļi. Un tādā garā arī bērni tika audzināti. Mājāsot bijis mūzikas instruments, mazas ērģelītes, uz kurām arī pavadīja dziedāšana, tā kā mūzikas skaņas Cimze pavadījuši jau no bērnības. Un nozīme bija arī tam, ka Cimze bija vecākais 8 bērnu ģimenei, kas, protams, arī ietekmē viņa atbildības sajūtu. Un nozīmīgs bija skolas gaitas Raunas draudzes skolā, kurā tolaik bija viena no ievērojamākajām Vidzemēm, un tajā strādāja skolotājs Jānis Gaiķis, un šo skolu beigušie varējuši droši strādāt par skolotājiem. Un tieši Raunas skolotājs Gaiķis ir tas, kurš iesaka vecākiem, lai Jānis iet skolotāja ceļu, un vēlāk pats Cimze arī atzīst ne uz savu paša, bet uz savu vecāku vēlēšanos esmu palicis par skolotāju. Un pēc draudzes skolas beigšanas sāks Cimzes mājskolotāja gaitas, un tad jau seko nozīmīgais Valmieras periods. Tieši šeit mācītājs Ferdinands Valters par jauntibināmā skolotāja semināra direktora kandidātu iesaka Valmieras draudzes skolotāju, rakstvedi un priekšdziedātāju Jāni Cimzi, latviešu jaunekli, kas vāciski skaidri runā un raksta. Vidzemes mācītājs savāca naudu un 1836. Gada jūnija vidū Vācijā nokļūst 22 gadus vecs latviešu zemnieka dēls, kurš pasauli vēl nebija redzējis. Mācības Vācijā Veisenfelzes skolotāju seminārā un pēc tam Berlīnas universitātē būtiski ietekmē Jāņa Cimzes pasaules uzskata izveidi. Valmieras mācītājs Valters sarakstījās gan ar pašu Jāni Cimzi, gan ar semināru direktoru Vilhelmu Harnišu, Un Valters seko jaunā Cimzes gaitām Vācijā devu padomus, un piemēram Jānis Vācijā aizrāvās ar līdztekus klavieru un ērģeļu spēlē ar violas spēli. Un Valters rakstīja Cimzem, ka uzskata, ka nav nepieciešams apgūt šī instrumenta spēli līdz virtuozitātei un vēl kavēt tam savu laiku. Un tobrīd Cimze, atsakoties no violas spēles, vēl nenojauta, ka tā ir tikai pirmā atteikšanās no kāda savas ieceres un sapņa, un ka šādas attiekšanās viņa dzīvē būs vēl un vēl. Ir ļoti nozīmīgi, kādus cilvēkus mēs satiekam savā dzīvē, jo īpaši jaunībā, kad veidojas mūsu personība, un visa sekojošā Jāņa Cimzes dzīve un darbība rāda, cik ļoti viņš respektēja sava audžu tēva, mācītāja, vēlākā bīskapa Ferdinanda Valtera ieteikumus. Veisenfels skolotāju semināru beidzot, skolotāju kolēģija par Jāni Cimzi deva sekojošu raksturojumu, citēju. Ievērojot viņa iekšķīgo un ārējo dabu un būtni, šai kolēģijai pēc saviem piedzīvojumiem jāliecina, ka Cimzem ir gaiša saprašana, as noģišanas spēks, skaidra jūtu bagāta sirds, nopietna griba un patīkama uzvešanās. Zīmējoties uz izveicību un zināšanām skolas laukā, pietiek, ja mēs skolotāji aizrādām uz viņa visādā ziņā teicamo diplomu. Beidzot arī šai kolēģijai jāpiezīmē, ka Cimze kā semināra audzēknis viņai visādā ziņā darīs prieku. Viņa tādēļ tikai vēlas, lai Cimzem rastos vairāk drošības, pašusticības un īsts darba lauks, kur viņš ar svētību var strādāt priekš savas tēvijas. Citāta beigas. Un mēs zinām, ka šāds darba lauks viņam bija. Šobrīd neiedzināšos, kā Jānis Cimze uzsāka un turpināja savas darba gaitas Vidzemes skolotāju seminārā. Savu darbu viņš uzskatīja par pašu galveno dzīvē, un pēc semināra pārcelšanas no Valmieras uz Valku, kur tam tika īpaši celts nams, bija radīta labvēlība apstākļa semināra uzplaukumā. Tomēr šulrātu jeb laukskola padomnieku uzraudzība lika Jānim Cimzem arvien ierobežot savas ieceres. Bet viņš daudz ko varēja paciest mīļotā darba dēļa, visa viņa pieticīgā dzīve to rāda. Un to, ka Cimze cieta un arī fiziski, rādīja viņa veselības pasliktināšanās, viņš ārstējās arī kurortā, un būtībā viņš mira tikai 67 gadu vecumā. Jāņa Cimzes darba problēmas raksturo ļoti labi viens no viņa audzēkņiem, Pēteris Zānis. Citēju. Cimze ir kā grauds starp diviem dzirnu akmeņiem.
No vienas puses mužniecība pārmet semināru direktoram, ka tas dodot saviem audzēkņiem par daudz liekas gudrības un padarot tos iedomīgus un augstprātīgus. Zināms, Cimzas audzinātie draudzes skolotāji un ērģelnieki negāja vairs mācītājiem sajūgt zirgus vai sēsties uz bukas kučiera vietā, apstādīt pavasaros un novākt rudeņos mācītāju sakņu dārzus un tā tālāk, kā to bija darījuši agrākie ķesteri. No otras puses, Cimzem pārmeta pārvācošanas tieksmes. Pārmetums dibinājās pa daļai uz to, ka seminārā bija vācu mācības valoda, jo seminārs apkalpoja ne tikai Vidzemes latviešu, bet arī igauņu daļu. Šie pārmetumi izlauzās uz zāru pirmos latviešu dziesmu svētkos 1873. Gadā. Citāta beigas. Jānis Cimze dzīvoja laikmetā, kad veidojās latviešu inteliģence. Viņš ietekmē šo procesu izaudzinot pirmo skolotāju paudzi, kas veidoja latviešu inteliģences pamatu. Te minami Juris Kalniņš, Jēkabs Zvaigznīte Štērns, Apsīšu Jēkabs, Jānis Jaunzems, Ādams Tērauts, Vilips Švēde, Augusts Kažoks un daudz citi. Lai vai kādi ir dzirdēti pārmetumi Jānim Cimzem par viņa latviešu tautas un nācijas izpratni, viņa audzēkņi ir mūsu tautas inteliģences priekšpulkā. Literatūrā visai bieži pieminēts arī viņš pats par to ir rakstījis par Jāņa Cimzes domstarpībām ar pārstāvjiem no jaunatviešu puses. Jaunatviešu kustības, kas radās 19. Gadsimta 50. 60. Gados. Ir daudz dažādu interesantu pretrunu tālaik sabiedrības izpausmēs, kas vedina domāt, ka varbūt ne viss ir tik viennozīmīgi un kategoriski vērtējams attiecībā arī uz Jāni Cimzi, ka ir lietas, kas dažādu sabiedrības procesu iedīglī prasīja iecietīgāku attieksmi, nu, bet tas sevi novērtējams ar laika distanci. 1870. Gadā Rīgas latviešu biedrība Jāni Cimzi, ievērojot viņa nopelnus latviešu tautas audzināšanā, ievēlēja par goda biedru. Vienā gadā ar jaunlatviešu kustības galveno ierosinātāju Krišjānu Valdemāru un latviešu skolotāju dzēnieku un publicistu Ernestu Dinsberķu. Šajā gadā par goda biedriem ir arī vēl divi vācieši. Un pēc trīs gadiem 1873. Gadā notiek Jāņa Cimzes un Kronvaldata domstarpības pirmajos dziesmu svētkos Rīgā. Dažādi autori to interpretējuši dažādi, bet jāatzīmē, ka šīs bija tādas divu atšķirīgu viedokļu saskarsme, jo abi drīz vien pēc notikušā tikās Valkas skolotājas sapulcē šo lietu izrunāja, lai gan par sirsnīgiem draugiem Jānis Cimzes un Kronvaldatas, protams, nekļuva, īsumā atgādināšu šīs sadursmes būtību. Dziesmu svētku vakarā, mielasti laikā, Jānis Cimze kāpa runātāja stāveklī, kā Kaudzīts Matīs ir nodēvējis katedru, un salīdzināja latviešu tautu ar meitiņu dziesmā Rīga dimt, kurai trīs bāleliņa pūrukala, kā viena no šiem brāļiem Jānis Cimze pieminēja vācu skolu. Tad nu kājās cēlās Kronvaldatis un veltīja Cimze mašus vārdus, kas guva atbalstu klātesošajos jaunlatviešos. Pēc tās Cimze izgāja no telpas savu bijušā audzēkņu skolotāja Jāņa Kaktiņa pavadībā. Manuprāt, visobjektīvākais ir Kaudzītis Matīs, šī notikuma apraksts un skaidrojums, un viņš uzskata, ka Jānis Cimze, ja būtu teicis tikai skola, nevis vācu skola, tad šīs domstarpības nebūtu. Un arī, ja tur neatrastos Kronvaldatis. Diez vai kāds cits uz Cimzes runu tikās reaģētu. Laikmetā, kurā dzīvo Jānis Cimze, ļoti aktuāls bija latviešu valodas jautājums. Un bieži rakstot par Cimzi un neiedzinoties apstākļos un laikmetā, ir uzsvērta jau pieminētā pārvācināšana. Bet ne pārvācināšana bija Cimzes mērķis. Jā, viņš mācīja vācu valodā, bet vācu valoda bija veids, kā sasniegt mērķi. Kā dot iespējas, pēc iespējas plašāku izglītību latviešu jaunekļiem. Un vācu mužniecība un garīdzniecība, kas dibināja un uzturēja semināru, sākotnē nemaz neatbalstīja to, ka mācību iestādē latviešu jaunekļiem māca vācu valodā. Jā, Jānis Cimze esot Kronvaldatim teicis, lai seminārā ar viņu nerunājot latviešu valodā, jo tad viņš varot pazaudēt savu vietu. Domāju, ka Jānis Cimze vienkārši nevēlējās liekus konflikts ar semināru pāraudzītājiem. Visi konflikti gan ar jaunlatviešiem, gan ar vecliboniešiem, kā viņš pats tos dēvējis, bija Cimzi padarījuši pazemīgāku, bet tas neietekmē viņa pedagoģisko darbību. Jānim Cimzem bija savs, varbūt konservatīvs uzskats par to, kas ir tauta un nācija. Viņš bija iepazinies ar Eiropas tautu vēsturi un pēc šiem kanoniem viņš mērīja arī latviešu tautu, kurā tikai tobrīd modās nacionālā pašapziņa. Un tomēr līdztekus pārmetumiem ir arī vairākas laikabiedru atmiņas, kurās tiek uzsvērts, ka Jānis Cimze mudinājis izkopt latviešu valodu un pašapziņu. Piemēram, Ādolfs Alunāns ievērojamos latviešos apraksta sarunu ar Jāni Cimzi Valkā 1866. Gadā.
Tā ir par Juri Alunānu, jaunlatvieti, par teātru un latviešiem. Cimsa stāvs manim dedzīgiem vārdiem izskaidroja, ka latviešiem savus tautas karogus jāvicino dūšīgāki. Kā līdz šim, ka mums vēl trūkstot tā sadzīvu, kā familijā īstenās tautiskās savdabības un ka tādu varot modināt, audzināt un stiprināt vienīgi mūsu rakstnieki un dzejnieki. Jurim Alunānam esot tamdēļ lieli nopelni, ka viņš mudinājis snaudošo tautas garu un sijājis un skaidrojis latviešu valodu. Jānis Cimze pats nav pievērsies literārai darbībai, bet 1861. Gadā viņš ir minējis, ka ņēmis dalību pie trim latviešu grāmatām, pie vācu valodas mācības un arī pie pasaciņām un malēniešiem. Pēdējo divu autors ir Jāņa Cimzes, viens no mīļākajiem audzēkņiem, Jēkabs Zvaigznīte Šterns. Un pie šiem literārajiem darbiem Jēkabs Zvaigznīte strādāja, kad viņš bija palīgs skolotājs Valkas skolotāju seminārā. Bibliogrāfs Jānis Misiņš par Jēkabs Zvaigznītes daļu rakstot ir minējis. Jājautā, kā tas izskaidrojams, ka Zvaigznītem rakstniecības iesākumā, piemēram, viņa tulkotās pasaciņās un malēniešos, ir tekoša valoda, bet stāstā Līvu Ādams smaga un nelatviska. Tātad Cimze gan arī būs valodu labojis un gludinājis, tanī Zvaigznītes rakstos, kas cēlušies ar viņa ziņu un vēlēšanos. Tā brīža Vidzemes laukskola padomnieks Otto Roberts von Klotz 1857. Gadā rakstīja Jānim Cimzem, savukārt jūs ar Zvaigznīti kungam, ka es mēģināšanos latviešu vai vācu pantu taisīšanā atrodu par nederīgu un lūdzu to atmest. Nu, acīm redzot, Jānis Cimze nebūs viss paklausījis Klotam. Jāņa Cimzes vadītā seminārā 16. Kursa pēdējā mācību gadā 1878. Gadā iestājās Jānis Jaunzemes, vēlāk pazīstams kā rakstnieks Apsīšu Jēkabs. Seminārā Jaunzemes interesējās par literatūru un latviešu valodu, iepazinās ar tālaik latviešu prozas paraugiem, Kaudzīšu mērnieku laikiem un Jēkabs Zvaigznītes pasaciņām. Arī Apsīšu Jēkabs ir atzinis, ka savas Leandera pasaciņas ir tulkojis Jāņa Cimzes vadībā. Jāsacina, ka Jānis Cimze nevienmēr pakļāvās savu priekšnieku norādījumiem. Acīm redzot, Cimze tomēr apsvēra, kuros jautājumos ir nepieciešams piekāpties, pakļauties saviem darba devējiem un kuros tomēr ne. Viņš runāja savā mācību iestādē vāciski un tāpat laikā virzīja savus audzēkņus pa latviskās pašapziņas veidošanās ceļu. Jānis Cimze varēja darīt tikai to, ko no viņa prasīja semināra dibinātāji. Vācu bruņniecība jeb mužniecība un garīdzniecība jeb mācītāji. Un tas ir sagatavot luterāņu draudzēm, skolotājus, mācītāju palīgus, jeb ķesterus un ērģelniekus. Semināra pārauga uzskatīja, ka skolotājiem nepieciešams zināt tikai tas, kas ir jāiemāc draudzes skolas audzēknim, un neko vairāk. Uz to Cimze norādīja, ka māte savu jaundzimušo bērnu barodam ar krūtīm arī uzņem pārtiku daudz vairāk, lai iedot to labāko pēc tam no sevis savam bērnam, un tāpat arī skolotājiem ir jāzina daudz vai jābūt daudz zinošākam nekā viņa audzēknim. Un Cimze sniedz saviem audzēkņiem labu izglītību. Jānis Cimze Vācijā apguva iemaņas kordzi diriģēšanā un tautas dziesmu samtarināšanā četbalsīgai kordu dziedāšanai. To viņš mācīja arī saviem audzēkņiem, kur vēlāk strādādam draudzēs līdztagus dibināja un vadīja korus. Radās vajadzība pēc repertuāra un tāpat dziesma rota, kurā ir apkopots gan Jāņa Cimze un citu autoru latviešu tautas dziesmas, gan citu tautu autoru apdaras koriem. Kuru aktīvā darbība savukārt deva pamatu biedrību dibināšanai un dziesmu svētku kustībai. Jānis Cimze savu pasaules uzskatu smēlās un veidoja uz Eiropas labāko paraugu pamata. Viņš respektēja savus skolotājus un vēlējās maksimāli izmantot Vācijā iegūto izglītību un pieredzi. Tas, kas notika Latvijas izglītībā 19. gadsimta 30. un 40. Gados, Eiropā taiskaitā Vācijā notika krietni agrāk. Un Jānis Cimze vēlējās arī Vidzemē radīt semināru pēc labākajiem Eiropas paraugiem, kurus bija iepazinis mācību laikā Vācijā, un šī mērķa dēļ viņš bija gatavs dažādiem upuriem. Jānis Cimze mīlēja savu tautu un savu amatu, un gaišais prāts un dziļās zināšanas izveidoja viņu par savu laikmeta vienu no ievērojamākajiem inteliģentes pārstāvjiem. Un Jāņa Cimzes bēru dienā 1881. Gada oktobrī viens no viņa bijušiem audzēkņiem skolotājs un dzejnieks Augusts Kažoks teica, vēlākie laiki parādīs, ko šovakar esam pazaudējuši. Jāņa Cimzes personības spēks ietekmē mums vēl 132 gadus pēc viņa nāves, un šogad viņa dzimšanas 200. Gadskārtā mēs par to pārliecinamies, mēs viņu godinam.
ir prieks un lepnums, ka viņš iekļauts tātad UNESCO kalendārā, viņa jubileja, kā atzīmējam diena. Mēs ceram sagaidīt arī Valkā viesus, cilvēkus, kas interesējas par viņu. Visi laipni ir tiek aicināti arī Valkas notpētniecības muzejā, kur ir iekārtota ekspozīcija, kas ir veltīta. Cimzem ir klases telpa. Ir audzēkņu telpā ir arī digitāla programma par audzēkņiem, kur tad var atrast mūsu apkopoto informāciju par semināru audzēkņiem. Un tā literatūra, kas piemēram, protams, ir daudz un dažāda, varbūt jūsu gadījumā nav tik ļoti dziļa, šī tieši informācija par cimzi, vairāk tieši par šīm dziesmu rotām, bet tos, kas interesē, tad ir trīs nu, tādas grāmatas, kuras parasti izmanto pētnieki. Pirmā ir viņa trīs audzēkņu izdotā grāmata 1898. Gadā, kas ir vācu valodā vecajā drukā un varbūt šodien ne visiem nu, tāda pieejama. Otra jau minētā Jura Kalniņa, viņa audzēkņa pirms 100 gadiem izdotā un tātad 2009. Gadā pārizdotā grāmata. Un 1938. Gadā Kārlis Linkuš arī izdeva grāmatu par Jāni Cimzi, kur ir šis tas no Kalniņa un papildināts vēl arī ar vēstulēm. Un tad, protams, ir daudz dažādu rakstu, publikāciju, nu šeit ir dažas uzskaitītas, bijuši audzēkņi ir rakstījuši un... Protams, Viča Latviešu skolu vēsture, kuras trešā grāmata ir veltīta vairāk periodam, kas ir uz ko attiec semināra darbība. Un Cimze, dāvājot savus portretus, ir uzrakstījis rakstījis arī tādus teicienus, un viens no tiem, kas ir kļūst populārāks, ir mazs stūrītis, var daudz augļu dot, ja to īsti apkopt proti. Protams, viņš ar to nedomāja konkrēti to zemes pleķīti ap semināru, kur viņš arī iekopa, bet to darba lauku, kuru viņš veic. Un lai šis ir kā novēlējums mums visiem katram kopt savu stūrīti. Un man vēl gribētos teikt, kopsim visi kopā to stūrīti, ko sauc par Jāni Cimzi. Paldies par uzmanību.